Sveiki un sveiks! Šajā meditācijā mani sauc Monta, un tieši es vadīšu tevi cauri šim ceļojumam meditācijā. Ja vēlies ar mani sazināties, atrakstīt man kādas ieteikumus, vai varbūt vienkārši pateikt paldies par meditāciju, droši atrodi mani Instagramā omsam omsome. Paldies un tiekamies! Sveiki un sveiki šajā meditācijā, mani sauc Monta, un šodien mēs vizualizēsim savus sapņus. Un kāpēc sapņu vizualizācija, ja vizualizācijas meditācija ir efektīva metode? Jo tikai tad, kad mēs ieraugam to, ko mēs paties vēlamies, tad, kad mēs to ieraugam savās ar aizvērtām acīm, savā prātā, vizualizējam, izmantojam savu izdomu, savas vizualizācijas spējas, tikai tad mēs to varam realizēt dzīvē. Ir ļoti grūti vienkārši iet un kaut ko darīt. Un tas arī iespējams nedod tādus rezultātus, kādus mēs īstenībā patiesībā gribētu, ja mēs nelielu minūtīti pasādāt pie tā un padomāt, kā es patiešām vēlos, ko es patiešām vēlos no savas dzīves. Tāpēc šodien dodamies šajā meditācijā iekšā, šajā vizualizācijā. Es aicinu arī nolikt kaut kur blakus savu kladīti, lai tu varētu pierakstīt arī savus sajūtas pirms, pēc, varbūt, ka tev meditācijas laikā kaut kas rodās tik milzīgi nozīmīgs un to vajag uzreiz piezīmēt, uzzīmēt, pierakstīt, tad noteikti to dari. Bet, ja tas nav tik svarīgi, tad tev, teikšu, ļaujies meditācijai, ļaujies vizualizācijai un pēc tam vēl kādu laiku rakstīšanai. Nu ko, sāksim! Vispirms ļoti ērti iekārtojies. Šī noteikti ir meditācija, kur mēs sēžam, plaukstīns uz augšu, lēnā aiztais acis un ievaldi cīci jāelpu. Tu vari izelpot caur muti, tādu nopūt, tāds saprot, ka tu esi šeit un tagad, atkal dzīdzi ielpa. Lēnā izelpa. Cik labi man ir būt šeit, cik labi man ir būt man, dzīdzi ielpa. Un visi, jeb kādu stresu, ja tu pildi šo meditāciju vakarā, jeb kādas dienas stresu, lai aiziet, ja tu pildi no rīta, jeb kas jau ir tāds parādījies prātā, kāds uztraukums to visu, izlaižam uz āru. Un turpinam elpot viegli, caur degunu, dzīves ieelpas, dzīves izelpas, un sakot līdz norādēm. Ja tu kādreiz esi taisījis sapņu kolāžu mērķu karti, tad vai varbūt tev tāda ir pie sienas šobrīd. Vienkārši šobrīd iedomājies to, ka tā ir tev priekšā uz tādas liels tāfeles vai tādu lielu, iedomājies ceļmalā tās reklāmas milzīgās, tie reklāmas staps ar to lielo ekrānu. Un tu redzi, kā tur parādās tās lietas, ko tu vēlies savā dzīvē sasniegt, iegūt īpašumā, piedzīvot. Ieraugtās vienu pēc otras, un ja tev galīgi nav bijis šāda te pieredze, kur tu esi taisījis savu sapņu vai mērķu karti, tad iedomājies sev, tu vari jautāt pat jautājumus, ko es gribētu piedzīvot. Varbūt es gribētu izlikt ar izpletni, varbūt es gribētu iemācīties lidot ar lidmašīnu, un tad iedomājies sevi, lidojam ar lidmašīnu, vadām to, un tādu maz bildīti, maz simbolu, un hops, tas uzlec uz šī ekrāna. Un tā viena pēc otras parādās šīs bildes. Tu redzi sevi dažādās dzīves situācijās. Vienu pašu, sasniedzot kādus dižus mērķus vai kopā ar komandu, strādājot uz kaut ko fantastisku. Varbūt ļoti mīlošā, skaistā fotografija ar mīļoto. Varbūt tā ir ģimene, varbūt tie ir ar bērniem, kāds pasākums, kāds ceļojums. Varbūt tas tev ir vienai pašai. Tu pilnībā izbaudi sevi. Un savu apkārtni, savu vidi, varbūt tev ir jauns dzīvoklis, māja, mašīna. Jeb kas, ko tu vēlies, tu redzi, kāds parādās uz šī lielā ekrāna. Krāsains, spilgs, varbūt pat tās ir kustīgas video bildes. Ļaujies pilnīgam sapņu lidojumam. Nākošo minūtu. Un jeb kas tur parādās, pieņem to. Turpin savu jautāt, ko vēl es vēlos, ko es gribu. Ko es vēlos savā dzīvē piedzīvot. Ko man noteikti ir jāizbauda, pirms es pametu šo zemi.
kas ir tas, ko es patiesi vēlos. Pa īstam, no sirds. Un redz, kā vairāk un vairāk šīs bildes parādās un ienāk tavā apziņā, kamēr tu piepildi pilnu šo lielo ekrānu ar saviem sapņiem, ar savām iegribām, ar savām vajadzībām. Un apskaties šobrīd uz to. Tad man iedomājies, ka tu pastāvi tā malā un tā pasties, vai ir tā, ka tu var pateikt, wow, šis gan ir forši. Šo piedzīvot ir vērts. Un cik skaisti, kad es šīs lietas vēlos, kad es tās gribu piedzīvot priekš sevis. Un nākošo minūti iedomājies vienu pēc otras, kā šīs lietas piepildās. Un iedomājies sev, sakam vai kādai draudzinai, sakam, wow, zini, ko es izlēcu ar izplatni. Tas bija vienkārši neaizmirstams piedzīvojums. Vai tu vienkārši pie sevi saka, cik es esmu laimīga, ka man ir tieši šīs attiecības un šīs partners manā dzīvē. Bet mēs lietojam tagadnes formu, tā kā tas tikko būtu piepildījies un mūsos ir tā laimes un gandarījuma sajūta. Un ja tu vari izsaka šo visu skaļi, ja šobrīd tev tu nevar kādu traucēt, tad droši pie sevis klusiņām vai savā prātā galvā tā apdomā, oh, cik forši, ka tas man izdevās. Un sajūti sevi novēro sajūtas, kas rodās tavā ķermenī. Tagad minūte tev. Ļaujies vēl priecīgākai emocijai, sajūtām. Wow, ka tev ir viss piepildījies. Un viena pēc otra šo lietu izstāsti sev skaļu. Man izdevās, man sanāca. Cik garšīgi. Cik labi ir būt man. Kāds man lepnums, ka es izvēlējos riskēt un iet uz to, ko es patiesi vēlos. Un tad iedomājies kādu no tām lietām, kur tev visvairāk dega acis, un tev ļoti gribētos to lietu vai to piedzīvojumu, vai tā cilvēka satikšana, ienākšana savā dzīvē. Iedomājies to savā acu priekšā. Iedomājies to bildi vai to kustīgo bildi, kur simbolu tas pievienojas šai te sajūtai, kur tu meklē un vēlies ieaicināt savā dzīvē. Un tad iedomājies kādā fotogrāfijā. Nevis tu viņai tuvojies, bet tu paliec tur, kur tu esi, šajā meditācijā. Un tu redzi, ka tas, ko tu vēlies, pietuvojas tev. Tas nāk tuvāk un tuvāk, un tu jūti vairāk, un tu jūti vairāk to, ko tu tur redzi. Tev ir tādas jaunas sajūtas, varbūt parādās, varbūt tādas vecas, mazliet aizmirstas sajūtas, bet kuras tu sen jau gaidīji piedzīvot. Un sajūta, kā gandrīz, tu tā kā varētu rokas stiepien attālumā. Varbūt viena pēda, vienas rokas attālumā, viens plauksts attālumā. Tad kā gandrīz jau varētu pieskarties. Tas ir ļoti tuvu. Tu to pilnībā sajūti. Tas vēl nav, vēl šodien nav. Bet nu rīt jau izskatās, ka būs. Un tad iedomājies to sajūtu, ko cēdi, wow, tik tu, tas tu būs, es esmu tik apmierināta, ka šis jau ir gandrīz manējais. Es esmu tik laimīga, ka es šo izvēlējos, un ka tas pie manis tik viegli atnāca. Un es gribu, lai šo sajūtu, ko tu sajūti šobrīd sevī, kaut kas tas ir tikai maziņš tāds, maza kripatiņa ar tādu laimi. Es gribu, lai tu viņu ļauj, lai tu ļauj tai augt lielākai, piepildīt tevi vēl vairāk. Un tad, kad tu sajūtīsi, to mazliet augam lielāku,
Es gribu, lai tā izplešās pa visu tavu ķermeni. Un ja tā jau bija tavā ķermenī, tā izplešas pa visu istabu, pa visu to rajonu, kur tu dzīvo. Lai tur tā sajūt, wow, šo piepildies, lepojos. Šis ir mans, es esmu tik laimīga. Tad, kad es nostīšu knipi, ļauj šai sajūtai palielināties. 3, 2, 1. Un tad iedomājies, ka tā nāk vēl tuvāk tev, un ka jūs pilnībā, pilnībā savienojaties. Viss tas ir piepildījies. Tev ir tavs mīļotais, tev ir tavs auto, tev ir tavs sapņu dzīve. Kas notiek tevī? Kas tu esi šobrīd? Vai tu vari šo pieņemt? Vai tu vari pateikt? Tas ir manējais. Es zināju, ka tas būs mans. Esmu ļoti laimīga un pateicīga, ka es ļāvos šim ceļojumam. Es lēdzu rokas uz sirds. Un es saku sev lielu, lielu pateicību par to, ka tu ļaujies sapņot. Un ka tu iesi un piepildīsi savus sapņus. Ka tu ļausi tiem nākt pie tevis, ka tu būsi atvērta. Ka tu būsi jau piepildīta. Un tad, kad tie atnāk, tev uz tādas piepildītas bāzes var tevi vēl palutināt. Vēl mazliet vairāk. Vēl tādā veidā, kā tu pat nezināji, ka tu vari justies tik laimīgi, tik apmierināt, tik ļoti pieņemt, mīlēt. Nobeigsim kādu skaistu afirmāciju. Mani sapņi pie manis nāk pavisam viegli. Es to izbaudu, es to pieņemu. Un es šodien spēršu vienu soli, lai kļūtu vēl atvērtāk priekš saviem sapņiem. Nevis es kaut kur skriešu un centīšos viņus panākt, bet es vienkārši viens solis. Kā es šodien vēl vairāk varu atvērties tam, ko es vēlos? Kā es varu atvērties tā mīlestībai, tai bagātībai, tam dzīves priekam, tai apmierinātībai, ko es tur meklēju laimi un apmierinātību, kā es varu šodien spērt vienu soli, lai es būtu vairāk apmierināta ar sevi, ar citiem. Es tur meklēju mīlestību, kā es varu spērt vienu soli, mīlestības virzienā, atverot sevī, vairāk mīlestību un daloties ar to, vai pieņemot, kā es šodien varu ļauties saviem sapņiem. Lai tev brīnišķīgu dienu, es novēlu tev piedzīvot kaut ko ļoti, ļoti skaistu. Droši nododies ierakstam kādam savā kladītē ar savām sajūtām, ar to, ko tu piedzīvoji, ar to, ko tu vēlies. Varbūt šis ir tas, es gribu pierakstīt to savu nākotnes vizualizāciju. Un ja tu gribēši šo strādāt kopā, noteikti atrakst man uz omsam@gmail.com, ja pavisam drīz mums būs skaista meistarklāse, kur mēs strādāsim ar saviem sapņiem, savu vizualizāciju un ar rakstīšanu. Un es tevi ielūdzu, lai arī tu tur esi un iemācies šo izdarīt vēl labāk. Lai tev fantastiska diena! Thank you.